Čau, mani sauc Sandra, un es priecājos redzēt tevi savā podkāstu kanālā. Un šodien pie manis ciemos ir Dāvis. Un Dāvis ir uzņēmuma Avenē īpašnieks. Dāvis ir sporta treneris. Es arī redzēju, ir šāda kvalifikācija. Un Dāvis ir arī profesionāls BMX braucējs. Un es vēl pieliktu klāt satura veidotājs. Tāpēc ir ļoti forši rīli un ļoti forši ieraksti sociālajos tīklos, kur tu dalies gan ar kaut kādām uzņēmējdarbības lietām, gan ar savu ikdienu. Un kāpēc Dāvis šodien ir šeit? Pirmais iemesls ir tas, ka es jautāju cilvēkiem Instagramā, kurus cilvēkus viņi gribētu redzēt pie manis podkāstā, un tu biji viens no tiem, kurus minēja. Tāpēc tu esi šeit, bet tu visdrīzāk nenonāktu arī, ņemot vērā, ka tur būtu minēts šajā krēslā, ja nebūtu kaut kāda backstory pirms tam, un ja man nebūtu personīgas intereses tevi šeit redzēt. Un es pastāstīšu, kāpēc šī personīgā interese ir. Es nezinu, vai tu atceries, bet pirms kaut kādiem, varbūt pat 5-4 gadiem something. Mums bija ideja ar draugiem par bezglutēna vīgana pelmeņiem, un mēs toreiz bijām pirms inkubācijā. Jā. Man liekas, tu toreiz vēl kaut ko, tu toreiz storijā vēl to ieliki, tu pieminēji, kad es biju atsaucīgs un par to, jā, es to atceros. Es vienkārši sāku domāt, tu teiksi, atceries, pirms 15 gadiem mēs vecrīgā tur iepazināmies, un man būtu tāds, es tiešām, Nē, pirms 15 gadiem es notusēju vecrīgā. Un tad, kad mēs to ideju attīstījām un skatījāmies, vai viņa vispār ir dzīvotspējīga pirms inkubācijas ietvaros, tad mēs meklējām cilvēkus, kas var ar mums padalīties un pastāstīt savu pieredzi, kā ir tieši šajā specifiskajā nišā, kas ir vegāniski produkti un nosacīti veselīgi produkti. Un mēs atradām toreiz, mēs uzrunājām tevi, mēs uzrunājām vēl vienu sievieti, un mēs, man liekas, vēl kādam rakstījām, kurš mums vienkārši noignorēja, bet tu biji viens no tiem cilvēkiem, kas atsaucās, un tu nevis vienkārši atsaucies, reāli mums veltīja veselu stundu, mēs Zoomā pļāpājām, tu mums izstāstīji, man liekas, visu no A līdz Z, mums bija tās skaidrs, kā tas viss notiek, un tu dalījies tik ļoti brīvi, un man šķiet, ka tieši pateicoties tev, man radās viedoklis, ka cilvēki Latvijā, kas nodarbojas ar uzņēmējdarbību, ir super atsaucīgi, un lai vai ko tu darītu, tu vienkārši prasi visiem, kā viņi dara, mācies no viņiem, mācies no dzīviem piemēriem un dari kaut ko. Un tas man pēc tam ir palīdzējis arī, visu kaut kur citur savas idejas kaut kādas nes tālāk realizēt, jo vienkārši nav bail, ka cilvēki būs tādi, nē, tas ir tikai mans un vispār miljons eiro. Forši, paldies tev. Liels paldies. Man kaut kā, es nezinu, likās interesanti, ka kādam ir kaut kāda ideja, jo, manuprāt, galvenais tas šķērslis ir tajā, tā kā es arī parasti atbildu uz visiem studentiem, ka viņi nāk, viņiem darbiem vajag visādus jautājumus un tā. Vienīgi, katram nevar stundu veltīt, jo tad tie jautājumi arī bieži vien ir tādi paši. Bet kas ir foršākais ir, kad cilvēki nāk ar konkrētiem jautājumiem, jo bieži vien vēl tā ideja vēl ir tādā stadijā, kur īstenībā drīzāk būtu vairāk jāpavada izdomājot un tad iet jautāt, jo tas tiešām tas tā kā arī intervijas jautājumi, kad ir izdomāts kaut kas konkrēts, ko pajautāt. Un man patīk, man liekas, tieši tā kā tu teici, ir tie uzņēmēji, kas labprāt dalās un viņi grib to nodot tās zināšanas tālāk. Protams, ka tas ir pēc laika un iespējām, bet man liekas, tāpat kā ar idejām, biznesa idejas vai kaut kas, nav tā, ka tur viss ir jāslēpj kaut kāda informācija vai kaut kas, jo vienmēr ar Avenē un visām lietām man ir bijis tāds, ka man ir tādā atklātā pieeja. Tu rādi to, ko tu dari, un tu pilnīgi nekaunies par to, ko tu dari. Un tas, manuprāt, ir viena no pamata tādām vērtībām, ar ko es eju. Krūti, jo neviens jau nevar paņemt un uztaisīt tagad Avenai vēl vienu tādu. Teorētiski var, protams, bet pirmkārt ir jāatmet vismaz 95% cilvēku, kas vispār nav gatavi kaut ko tādu darīt un realizēt. Un tad pārējie 5% visdrīzāk būs tie, kuriem jau ir kaut kādas savas idejas, kuras viņi grib attīstīt. Un viņi ies tirgu ar to un viņus neinteresē tur kāda cita. Bet toties, tas, kas ir ļoti vērtīgi un kas gan ir interesanti cilvēkiem, ir tavs ceļš
un vairāk pat ne praktiskas lietas, bet drīzāk tas, kā tu domā un kā tu skaties uz procesiem, kā tu reaģē uz kaut kādiem šķēršļiem, kā tu reaģē uz kaut kādām dažāda veida situācijām, kas atnāk, un tam īstenībā būs veltīta šīs dienas saruna, jo tas ir tas, kas man pašai personīgi ir interesanti, līdz ar to es šos podkastus aitu mazliet egoistiskos nolūkos. Bet, protams, man ir patīkami, ka vēl kāda nodara, un viņi arī varēs paklausīties un kaut ko no šejienes paņemt, bet pārsvarā tas viss, dienas beigās ir man. Zināt, jā, tā ir. Un vēl tas, ka citreiz arī man pašam saliekās kaut kādas domas, jo tā kā saka par mācīšanu, ja tu kādam citam māci, tad tu mācies pats un tu atkārto kaut kādas lietas. Citreiz arī tā, ka tu aizēji no kādas sarunas tāds riktīgi iedvesmots arī, tas jau nav, tā ir tomēr tāda abos virzienos, tas nav tikai tā ņem. Redzēsim, kā mums. Mums vienkārši viens pēc otru. Tur kaut kādi, kā tā cik ir naudas jāliek reklāmā, tad tur cik ir, kas ir jādara to, kāds cilvēks man jāpieņem. Man šķiet, ka par kaut kādiem cipariem tu kaut kur esi jau parunājis, ja ne konkrēti, tad vismaz aptuveni. Mēs neiedziļināsimies šajās tēmās šoreiz, jo tev ir ļoti forša intervija. Man patika, man šķiet, ka ar Svetbanku tā bija kaut kāda, bet viņa bija ļoti tāda vērtīga tīri no biznesa perspektīvas. Tā kā, ja kāds grib tieši to daļu saprast, domāju, ka tur var droši skatīties, bet vispār es minēju, ka tu esi profesionāls BMX braucējs un kaut kad tu izdomāji pēkšņi, varbūt ne ļoti pēkšņi, bet, ja godīgi pēc tā, ko stāstīja, man izklausījās ļoti pēkšņi, pāriet uz saldējumu ražošanu. Nebija tik pēkšņi, jā. Tas virtuvē. Pēc tam jūs izvedājāt ar velosipēdiem to visu, un tad kaut kurā brīdī radās Avenei. Un šobrīd tas ir kaut kas diezgan liels, un jums, es nebrīnītos, ka nav neviena cilvēka, tur varbūt kāds vecāks paudzes, kurš sociālos tīklus nelieto, kurš nezinātu par jūsu saldējumiem. Vēl daudz cilvēku nezinu. Tas ir, mēs visi dzīvojam kaut kādos tādos savos sabiedrības burbuļos, kurus mums liekas, bet to tak visi zina. Un tāpēc arī tieši tādas atkārtošana, kur tu intervijās stāsti to pašu, skaidro to pašu, jo patiesībā ļoti daudz cilvēku vēl nezina. Un jāizkāpj no sava tāda arī tāda doma gājiena. Bet to, ko tu teici par to pēkšņi, tas galīgi nebija pēkšņi, jo es teiktu, ka BMX vēl man tā kā vēl kās līdzi vēl tā kā tas. Jā, jo, kad tu saki profesionāls BMX braucējs, es vēl, tā kā sevi tā saucu, bet tas varbūt tādā, ka tas ir tā kā līmeņa ziņā, bet es vairs to nedaru, es nebraucu uz sacensībām, es braucu tikai paraugu demonstrējumus, tur mēs ar komandu braucam, rādam trikus visu kaut kur pa Baltiju. Jūs vēl joprojām braukājat? Jā. Es jau to daru, es braucu paraugu demonstrējumus kaut kādus 15 gadus jau. Jā. Tā kā es esmu braucis uzstājies tā kā viss dīvainākajās, dažādākajās vietās, arī visādas skatuves un viss. Un tā kā, man liekas, tādā līmenī, kā mēs ar komandu esam braukuši, darījuši, neviens Baltijā to nav darījis. Un tīpaši, ja mēs esam braukuši, atveduši, parādījuši riteņus, kas cilvēkiem arī, visi zina, riteņi, tur ar trikiem ir, BMX zina. Bet tā, kad tu tiešām atved parādi kaut vai tajā korporatīvajā ballē, kur tur ir, maz vietas, pēkšņi brauc, griežās, lec pāri cilvēkiem, klubos, Tallinkā uz kuģa mēs tur braucām, un tur, visur ir braukts, tā kā visādās vietās, jā. Riktīgi. Jūs esat bijuši Aglonā? Jā. Man liekas, ka es atceros vienu pasākumu, kurā bija. Jā, es domāju, ka jā, jo, zināmā, tu izdāk pēdējais jautājums, cik reizes es biju Aglonā. Jo, man liekas, esmu izbraukājis visus Latvijas, arī mums ir daudz tādos mazos miestos arī, tā kā man bija pirmos gadus, kad es braucu tos paraugu demonstrējumus, es biju nopircis Latvijas karti, un es liku tās krāsainās piespeldītas, tā kā, kur es esmu bijis. Un tā vienā brīdī man pēc 2 gadiem apnika, jo es sapratu, ka tā kā, nav jēga. Nav vairs, kur iepās. Jā, vienā brīdī tu vērt. Tā kā, jā. Jo Aglonā vispār ir tāds ar veļiku pa Aglionu, un katru gadu vasarā tur cilvēki brauc, un es pat arī esmu braukusi, bet ar parasto cilvēku velosipēdiem tur. Jā, es atceros.
Jā, tur ir tādas sacensības. Un, ja tas nebija pēkšņi, tad kā tieši notika Avenē ienākšana tavā dzīvē? Jo es zinu, ka sākumā tā nebija Avenē, un nebija nekāda nosakuma. Un ļoti patika tas biznesa inkubatora, vai kas tas bija, kur tu piedalījies. Par to, ka visiem ir mājaslapas, visiem ir tur logo, tur Facebook lapas, tur prototipi, kas tur ko. Bet man vienīgajam, man bija vienkārši dāvju saldējumi. Man vispār neko nebija izdomājis. Es vienkārši ņēmu, taisīju, pārdevu. Un, man vienīgajam tur tajā bariņā bija vispār pirmās pārdošanas kaut kādas. Jo tas vienmēr es arī jauniešiem to teicu, kā notestēt tās idejas, vienkārši pēc iespējas ātrāk kaut ko salikt kopā un mēģināt pārdot. Un ir tas vecais teiciens par to, ja tu nekaunies no pirmās produktu versijas, ko tu esi laidis pasaulē, tad tu esi laidis pārāk vēlu. Tas nozīmē, tu esi pārāk ilgi nomarinējis, kaut ko mēģinājis perfektu uztaisīt. Jo visbiežākais jau tās atsauksmes ir tas pirmais, kā tu notestē, jo nedara visas tās, tu taisi aptaujas, pat cik eiro jūs pirktu manu produktu vai jūs pirktu tādu produktu. Tu bieži vien, ko es novērojis šo gadu laikā, tas, ko cilvēks saka un tas, ko cilvēki dara, ir divas dažādas lietas. Un tāpēc ir jāiet pa taisno un vai cilvēki tiešām to ideju atbalsta ar saviem maciņiem vai neatbalsta. Jā, es pilnīgi piekrītu, jo toreiz, kad mēs gājām pie tevis runāties, arī mums jau bija gatavi tie plāni. Mēs jau devām cilvēkiem reāli testēt un vācām atsauksmes, vai viņi gribētu pirkt tādas. Un tad tev rodas kaut kāda izpratne, vai tas ir tikai dzīvot spējīgs. Man tā pārēja bija tāda, ka man lielu dzīves daļu man likās, ka es BMX-am veltīšu savu dzīvi. Jo es principā arī aizgāju no darba, lai es tikai brauktu ar BMX. Ko tu strādāji? Es strādāju par pavāru. Es biju viesmīlis, pavārs. Bija visādi maziņi darbi. Es savā dzīvē, man liekas, esmu strādājis algotā darbā. Es pieņemu, ka kaut kādus 3 gadus, laikam. 3 gadus, jā. Pārējo laiku es esmu darījis kaut ko sev, visu projektu, visādi trenēt bērnus. Un tad es aizgāju prom, bet ar to restorānu arī strādāju Roll Gardenā, kas bija beginnings pēc tam. Un tur tieši no tā arī nedaudz tas man pamudināja uz to ideju, jo mēs ar mani bijušo kolēģi toreiz runājām, ka varētu taisīt kaut kādus saldumus līdzīgus, arī visas tās svaigās kūkas un visādas tās trifelītes, šokolādes. Tad es teicu, ka es atradu internetā ir tādi augļu saldējumi, kas Amerikā populāri. Mums tādi nav. Es domāju, ka, ja te nav, tad vajag uztaisīt. Tas ir tikai laika jautājums, ka kāds to izdarīs, un tikpat labi es varētu pamēģināt. Jo tajā laikā es arī centos pāriet uz vegānismu pakāpeniski. Es jau biju veģetārietis jau ilgu laiku. Un tad man arī tieši nāca tā doma, hei, es nelietošu piena produktus, kādu, piemēram, saldējums. Man nebūs saldējums. Kāpēc lai es neuztaisītu kaut ko tādu, kas apmierina manu vajadzību? Lūk, un tad mēs kaut kā sākām testēt. Mani kolēģi diezgan ātri noslīdēja no tās idejas, bet viņi vienmēr mani atbalstīja un tā, bet viņa pārvācās ārpus Latvijas, viņa dzīvoja, strādāja tur. Mēs tā pavētam vēl tiekamies, papļāpājam, bet tad es paliku tas vienīgais. Tad vienā brīdī mans draugs piesaistījās, kas bija no inkubatorā, viņš tā bieži darbojās, viņš tāds arī uzņēmēja gars viņam. Un pateicoties viņam, es vispār tiku inkubatorā, jo es neesmu ne students, ne absolvents. Tu biji LU biznesa inkubatorā? Jā. Un, tad ar to mēs gājām, tad dabujām tajā grantu konkursā, vinnējām cik tur 4000 ar kaut ko. Un tas bija tā bija vismaz tāds sajūta, ka kāds noticēja, ka tev no ārpuses ir, tu jau pats taisi vai ideja tici, bet beidzot bija tā, ka kāds no ārpuses pasaka, jā, jūs esat labi un reku šeit jums nauda, dariet kaut ko, jo pirms tam tā pieredze bija ar atspēriens to grantu konkursu, ko es arī vienmēr pieminu, ka nevajag padoties pēc pirmajiem nē, jo man 2 reizes atteica. Un principā arī ar tādiem, pirmajā reizē prezentējot, ka to, kurš tādas saldējumus pirks, tā ideja, tāda, nekāda, tā, un es negribu neko nevienam tu kaut ko pārmest, vai, nav jēgas baigi salīdzināt, vai kaut ko tur lielīties, vai ko, bet pēc tam, skatoties pāris gadus vēlāk, es skatījos ļoti daudz tie uzņēmumi, kas bija ieguvuši tās balvas tajā grantu konkursā,
viņi bija izjukuši. Un tad es domāju, cik ironiski ir tas, ka tas viens, kur vienkārši atveidīja divas veidus, tāda vienkārši tāda nezāles sajūta. Es vienkārši ņēmu un izaugu tur, kur nevajadzēja. Bet es pieņemu, ka daudzi, kuriem atsaka, viņi arī atmetās paši pēc tam. Līdz ar to tev bija iekšā kaut kas tev tomēr lika turpināt. Kas tas bija, kas tev lika turpināt? Kāpēc tev nebija tāds, viņi taču gudrāki? Viens ir tas, ka es ļoti tai idejai ticu. Un tas, ka man liekas, ka tas vienkārši ir vajadzīgs. Un man liekas, tas ir kaut kāda īpašība. Es nezinu, vai viņi man vienmēr bijusi, vai viņi laika gaitā izstrādājusies, ka es redzu tos caurumus tirgu, un es saprotu, ka hei, tas caurums aizpildīsies, kāds to izdarīs. Tas būs agrāk vai vēlāk. Okay, ļoti liela nozīme ir tam tieši laikam, kurā tā ideja var būt lieliska, bet ja tu esi atnācis par agru, tad tā var būt ar visādām internetu kompānijām, ar visu kaut ko. Ja tu esi vienkārši par agru, tas nestrādā. Tā kā tur ir daudz dažādi faktori. Bet tā kopumā tic tā ideja, un otra lieta, kad es no BMX kļuvu super tāds, stūrgalvīgs, neatlaidīgs, ka man ļoti patīk izaicinājumi. Jo tas ekstrēmais sports, tas arī tā, tu vienkārši 1000 reizes mēģini, tur krīti, tad tev vienreiz sanāk. Es redzēju, tev bija kāds rīls, kur tu krīti, un viens bija bez krekla, kur tu uz asfalta nokriti, un tā sāka mans dievs. Nē, mana disciplīna, kur es braucu, viņa nav tik bīstama, tas nav tā, ka tu tur lido pa milzīgiem augstumiem, lielos ātrumos, bet tāds konstanti tāds grūtības sāpes tas ir, un es vienmēr saku, man kaut kā sāpes, man pat patīk, tas... Masochistiski, bet nekāds. Es eju pie māsieves, viņa arī to saka, es saku, man baigi patīk, tas dīvaini, bet labi. Tev vajag nodrošināt ar visiem tur pranamatiem un visu iespēju, lai gūtu baudu no dzīves. Bet kā ir, es arī pēdējā laikā daudz klausoties par visu dopamīnu un kāpēc mēs kaut ko darām un kādā līdzsvarā tas ir, ka principā mēs nevaram... Mums nevar būt tā, ka mums vienmēr ir tikai šautas dopamīns, mums ir tikai bauda. Principā kā noteikums kaut kādā brīdī nāk sāpes. Ne jau tas, ka tev uzreiz kaut kas notiks ar tevi, bet tu iekšēji sāksi ķīmiski kaut vai līdzsvarot to, ka tu, šitas ir par daudz, man tagad kaut kas nāks un tu atslogos. Tā kā viss ir līdzsvarā. Balance, baby. Bet atgriežoties pie Avenai sākumiem, tā tad bija tās 4 pakas, ko tu viņām izdarīji? Es izklausās, ko tu viņām izdarīji, kuņas palika. Mēs nopirkām tirdzniecības telti, tad arī tik dārgo tur tādu, lai varētu braukt uz pasākumiem. Un vēl tādu velosipēdu, protams, ka man patīk riteņi. Es domāju, tur tāds 3-ritenis ar saldētavu vēl tādu, ko tu arī vari tirgoties visādās vietās. Es teiktu, ka viņi vēl kalpo mums vēl joprojām. Es neteiktu, ka, ja es būtu pircis, es nezinu, vai tas telts, jā, tas ir obligāts pirkums. Tas velo, es nezinu, tas ir tāds forša lieta, kas ir, ko var piedāvāt, bet vai viņš sevi ir atpelnījis, es tā neteiktu. Bet, jo pasākumu mums vispār vienmēr bijuši tāda ļoti maza daļiņa no mūsu biznesa modeļa. Yeah. Es gribu to palielināt nākošais gadu, lai mēs braucam vairāk uz pasākumiem, bet kaut kā nekad neesmu baigi licis tādu lielo uzsvaru, jo man pasākumi vienmēr likušies ir tādi riskanti padarīšana, tīpaši ar saldējumiem, kad tu atbrauc līdz lietus, tāds, tā kā... Bišķi triķi ir. Un, kaut kurā brīdī sākas nopietna ražošana un sākas uzņēmumu reģistrēšana. Es redzēju, ka 2017. gadā jūs laikam piereģistrējāt. Cik ilgu laiku pirms tam reāli sākās Avena? Tagad PVD klausās, valsts ieņēmuma dienas klausās. Neviens neklausās. Tagad slēdzēt, kaut kāds pusotrs gads laikam. Es teiktu, ka bija pa ilgu, ne pat pusotrs, varbūt pat bišķi vairāk. Bija vairāk. Es teiktu, ka bija pa ilgu, tāpēc, kad man bija jau atskatoties likās tā,
Es pa ilgi varbūt paliku tajā fāzē, ka man nekā nav nosaukums, varbūt vajadzēja ātrāk tur uzņēmumu taisīt, jo arī, principā, tas bija saistīts ar to, ka es vienkārši vēl braucu ar riteni diezgan aktīvi, jo līdz pat 18. gadam ieskaitot, es diezgan nopietni visu laiku vēl braucu, un tad es sapratu, 19. gadā man bija tas pagrieziens tāds vēl viens punkts, kurā es tā pats, ja es tā kā būšu ne šurp, ne tur kaut kur visās lietās, tad šitas neizdosies, šitas neaugs. Es redzu, ka tur ir potenciāls, vismaz jāieliek ir, all in visas tās pūles tur iekšā. Un tad aizgājām, 19. gads uzreiz bija tāds, nekas tāds, es teiktu, absolūti grandios vai tas nebija, bet tas bija vismaz pret to, kā bija pirms tam, varēja uzreiz just, tas bija ieskrējiens, jo 19. gada beigās arī mēs tikām Rimī veikalos. Jums bija normāls apgrozījums, jo 19. gadā jau šeit jūs arī PVN maksātāju reģistrātu pieregistrējāties kurā brīdī. Jā. Tur jau tur itī pētīja. Nē, tas vienkārši pastījos. tas nav baigais apgrozījums. Es teiktu, kad labi gāja, bija Covid laiks, tas bija labi. Jā. Jo tas bija, tā ironiski sanāk, ka citiem, kuriem man arī dažiem draugiem bija tā, ka viņu sfēras aizvērās, un tad viņi domāja, ko darīt, un man tajā pašā laikā bija daudz ko darīt, un citreiz draugi nāca pie manis, vai tiem, kuriem darba nebija, vai ko, es viņus saucu palīgā pie sevis. Bet pēc tam jau, kad Covid kaut kā tā beidzās, tad tieši otrādi tur sākās citiem uzreiz sākās kaut kāds uzplaukums, un tad man bija tāds pagrieziens, jo man liekas, vispār ražošanai kā tādai bija ļoti grūti kaut kādi, tas laiks, jo bieži vien bija problēmas ar materiāliem, izēvielām, tur kaut kādi piegādes laiki. Pēc tam sākās inflācija, tad bija enerģijas cenas, tad vienkārši viss, un pirktspēja samazinājās. Manuprāt, visgrūtākais pēc Covid bija tieši arī aktīvā kara sākums, kad cilvēkiem ir mazāk tās naudas, un cilvēki sāk taupīgāk dzīvot, un to varēja noteikti just, ka saldējums nav gluži tāda, it īpaši mūsu veids, mūsu cena, tas nav tāds pirmās nepieciešamības pēc. Man jau sen ir vispār grūti saprast, kādas ir tās cenu kategorijas, jo es skatos tikai uz tādiem kā jūsu saldēji. Paldies! Tā mazā saldētava arī ir vienīgā, kuras ieskatos tīri saldējumus meklējot. Tālūk. Un starp citu, es atceros, ka tu stāstīji par kaut kādu par ugunsgrēku, kas bija augšā tajās telpās, kur jūs apakšā atrodaties. Jā. Tas bija tāds normāls izaicinājums. Kad tas vēl paspēja tur notikt? Tas bija, tu sanāca tā, ka tas bija arī tieši tajā 22. gada pavasarī, jā. Februārī sākās konflikti Ukrainā ar Krieviju. Jā. Pēc tam vēl pavasarī jums un es tieši atgriezos es biju Šrilankā ceļojumā tajā laikā. Jā. Es riktīgi deleģēju to pārvākšanos visu, jo es atstāju visiem kolēģiem to pārvākšanos darīt, un es pats aizbraucu ceļojumā. Un tajā laikā arī tur sākās viss, un tad es atbraucu atpakaļ. Man bija forši, man bija patīkami, es atbraucu, un jaunas telpas viss, jo es biju pametis tās telpas, viņas bija neizremontētas, tur nekas tāds baigi nebija, un tu atbrauc, un viss svaigs, un tur uzbūvēta tur saldēšanas kamera, un viss, un tur bija tāda forša svaiga sajūta, un tad pagāja, man liekas, kaut kāds 2 mēneši no brīža, kad mēs ievācāmies, tad aizdegās jumts ražotnē. Tā kā 3. stāvs daļai nodega, un viss tas arī, kad dzēsa, tur tas ūdens, tur tecēja iekšā, tur tā, kad 2. stāvā viss tur līdz celim ūdens, viss tek lejā, tur kāpiņu telpā satver durvis, un tur pa to vidu kāpiņu telpā vienkārši gāžās ūdens lejā, un tur. Bet par laimi bija tā, ka tur vairāk tas viss aplūda mūsu tieši tāda ofisu saimniecības daļa, tā puse, ne tik daudz viss pārējais, bet tur diezgan ilgi viņi cīnījās, kamēr tur vēl tās apdrošināšanas naudas, tur kaut kādi vēl konflikti, tur tur visu remontēt, un principā daļa visu īrnieku vienkārši aizgāja prom, tāpēc, ka mūsu daļa vēl bija kaut cik, mūsu vēl bija, mēs bijām pirmajā stāvā. Ražošanas daļa bija strādā, funkcionēja. Jā, mums tikai vajag tas, bet pagāja ilgs laiks, līdz viņi beigās visu nosedza, tur visu saremontēja, un kaut kā tā, bet nezinu, kaut kādu laiku bija tāda baigā tāda
sajūta, ka, kāpēc ar mani tas tā kā notiek. Bet pēc tam es kaut kā arī saskatīju kaut kādas labās lietas tajā visā, un tad tas bija tā vieglāk to pieņemt. Jā, un tagad jau tas ir tā kā stāsts un Tas ir, pieredze. jā, tas ir stāsts. Ar ko padalīties. Es citreiz tā saku, jādara lietas, kas vienkārši rada labāko stāstu. Jā, tieši tā. Ok, un tagad Avenē ir izaugusi līdz šodienai, un cik jums ir darbinieki? Mēs tagad esam 10 cilvēki. Mēs parasti nesezonā esam mazāk, un tad uz sezonu mēs paņemam vēl cilvēkus. Jā. Kas jums ir par pozīcijām? Lomas kādas? Jā. Daļa, kas, piemēram, nav tā kā, labi, sākam varbūt ar ražošanu pašu to, tie, kas tiešām rada tos saldējumus. Mums ir ražotāji, ražošanas vadītāji, ir pakotāji, kas visu liek pasūtījumus, visu sapako, mums ir kurjers, tad mums ir tirdzniecības vadītāja, tad mums ir sociālo mēdīju, visa mārketinga dāma, tad mums ir klienta apkalpošanas dāma. Un tad esmu es. Kādas ir tavas funkcijas šobrīd uzņēmumā? Manas funkcijas, man ir tik jo daudz. Kādreiz tu taisīji saldējumus, tu biji ražošanas. Es ļoti ātri atmetu saldējumu taisīšanu. Tā kā pašā pirms. Es teiktu, ka tiklīdz sākās jau Avenei, es ļoti reti, es varbūt palīdzēju kaut ko uztaisīt, bet tā, ka no sākuma līdz galam es vairs nevienu saldējumu īsti tur netaisīju. Jo es arī sapratu, kā nav jau īsti. Es vienmēr biju tāds cilvēks, kas tā kā, es varu uzticēties citiem cilvēkiem. Es zinu, es vienkārši runāju ar citiem, un citiem ir grūti uzticēties. Viņi tā kā, es nezinu, vai viņš izdarīs tikpat labi kā es, un tad viņiem ir baigi grūti deleģēt. Man bija tāds lūdzu ņemat tā kā. Tā kā jā, ir jāmāk uzticēties, un saprot, ka vienā brīdī jādara kaut kādas citas svarīgākas lietas, bet tagad man tas darba saraksts, kas man jādara, man ir tik milzīgs, bet man ir, es nezinu, man ir tāda prokrastinācija, ka es lēnām kaut ko tur lobu daru un strādāju biznesa coach arī, lai to visu iekustinātu, bet saku, baigi grūti iet. Ok, ja saki grūti tagad iet, atgriezīsimies uz pašu sākumiņu. Kas bija tā misija Avenē? Tu teici, ka tu strādāji tajā restūzī, kas bija pirms The Beginnings, un tu pārgāji uz vegānismu. Kāpēc? Kāpēc es pārgāju uz vegānismu? Jā, un kāpēc bija? Cik tev gadu bija toreiz? Viss sākās ar to, kad es pārgāju uz veģetārismu, kad man bija 17 gadi. Tas arī sākās, saskatījos šādus video, izlasīju, kāpēc cilvēki tā dara. Izdomāju, 30 dienas neēdīšu gaļu. Tas bija tieši decembris. Un tad es smējos to, ka tieši Ziemassvētki ir tāds fināla eksāmens, ka tev jāiztur visi tur ēd gaļu, visu ko, un tu tur pats savu kaut ko esi uztaisījis, un tad visi tev kaut ko piedāvā. Jā, kaut ko vienkārši eksperimentētājs. Un tad tā tas aizgāja, un es nevienā brīdī neesmu vispār to lēmumu apšaubījis vai ko, vai man nav prasījies, vispār es dzīvoju, es ēdu to, ko es ēdu, un es neko citu neredzu. Un pēc tam bija vegānisms, jo es lēnām sapratu, ka veģetārismu, vismaz man personīgi, sagad, ka nepietiek, jo tu tāpatās redzi, kas notiek piena industrijā, un es ļoti respektēju visus veģetāriešus, vegānus, kaut arī visādājus. Es uzskatu, ka katrs cilvēks ēd, ko viņš grib, un es jau, jau ļoti, ļoti sen es jau esmu pilnīgi visu pieņēmis, un tur nav jēgas neko pierādīt. Vienīgais, ko tu vari pierādīt ar savu kaut kādu piemēru. Es lēnām atmetu piena produktus, un tad beigās pārgāju arī 17. gadā arī bija tas 30 dienu izaicinājums, tad, kad vēl neapēc zemeslode bija novembrī īstenībā. Tas varbūt pat bija vienīgā reize, kad viņš bija novembrī. Un tad es to izdarīju, un atkal 30 dienas man tāds, es varu turpināt, paskatīšos, kā tas ies, un tagad jau sanāk ir 7 gadi pagājuši. Jā, tā kā jā. Un kā Avenei iestarpinājās tajā visā, ir tas, ka, man likās, tas galvenais mērķis ir taisīt augu valsts produktus un padarīt citiem cilvēkiem to dzīvi vieglāk, jo, principā, kad es pārgāju uz veģetārismu, vegānismu, tad nebija tik daudz arī tās opcijas. Tagad jau gan katrā veikalā ir savi leduskapi, saldētāji, kur ir visādi alternatīvie produkti, un, man liekas, tagad mūsdienās tā izvēle ir tik viegla. Es teiktu, ka vēl ēdināšanā vēl ir ko tiekties, jo arī tas ir forši, ka ir tās organizācijas, kas vairāk motivē restorāns veidot tās augu valsts alternatīvas, kaut kādas ēdienas, kaut kāda ēdienkartes.
Bet tāpat tās vēl ir tik daudz, kā braucot apkārt arī pa Latviju, kaut kur ceļojot, un tu saproti, cik patiesībā nav ko ēst tādās situācijās. Starp citu, es pilnīgi piekrītu par to, ka vēl ir kur augt ēdināšanas industrijai, tieši vietām, kur cilvēks var ienākt paēst. Jo man ir 3 vietas Rīgā, kur tikai var aiziet paēst. Viss vegāniskās notiek. Jā. Un tāpēc es vienmēr arī priecājos, kad kāds kaut ko tādu dara un attīsta un veido vai nu produktus, vai nu ēdināšanas iestādes. Tas ir ļoti, ļoti skaisti, sarežģīti. Bet tiem, kurus interesē, tas ir ļoti, ļoti labs deals. Un tad atgriežoties pie misijas, kāpēc veidojās Avenet, jau ieskicēja, ka tāpēc, ka vienkārši tādi produkti nebija pirmkārt tajā brīdī. Un es ļoti labi saprotu, jo mans veģetārisms, vegānisms arī ir ar kaut kādu 5 vairāk jau gadu. Veģetārisms ļoti sen, bet vegānisms man šķiet ar 5 gadu vēsturīti. Un tad, kad tāpēc es brīnos vienkārši pirmkārt, kur tu atradi tās filmas, video, jo tas nebija laiks, tas bija baigi daudz, par to neviens nerunāja. Un šis, laikam, arī ir tas, kas atgriež kaut kur atpakaļ uz tādu domāšanu un redzesloka paplašināšanu, gan jau angļu valodā skatījies to visu. Jā, protams. Un kas tev vispār ievilka kaut ko vairāk darīt, izzināt, skatīties, analizēt, meklēt kaut kādas metodes? Tev bija kaut kādas, tu to darīji veselības iemeslu dēļ vai to darīji vides kaut kādu apsvērumu dēļ? Galvenais iemesls ir dzīvnieku labklājība. Tas ir galvenais iemesls. Un pēc tam nākošais, var teikt, vides, jo viens ir dzīvnieku labklājība, citiem cilvēkiem vienkārši vienalga par to ir. Bet tad seko vides faktors, kur tu nevari vienkārši strīdēties. Tas, ka tu vienkārši skaitļi liecina par to, ka hei, šitā mēs nevarēsim turpināt, ja visi ēdīs tā kā tu ēd, tad, diemžēl, visiem nesanāks. Vai arī mēs visi cietīsim no kaut kādiem klimata apstākļiem. Tur ļoti daudz īstenībā diskusijas, un tur ļoti daudz vēl būtu sabiedrības izglītošanas, jo visu laiku var klausīties visādas pilnīgi muļķīgas mītus, jo es tā runājot ar cilvēkiem, man nav problēmas, kad cilvēks saka, man garšo gaļa, un es nekad no viņas neatteikšos. Es to saprotu, visu ok. Un es pilnīgi pieņemu visu līdz brīdim, tikai vienīgi, kad vienīgi sāk mest kaut kādus nepatiesus faktus vai kaut ko, un tad man ir tāds, es vienkārši uzrakstu, kā ir patiesībā, jo man ļoti kaitina, kad kaut kas tiek attēlots tādā nepareizi negatīvā gaismā ar kaut kādiem muļķīgiem faktiem, un tu zini, cik viegli tie mīti vai kaut kādi izplatās kaut kāds tāds. Un veģetārisms vispār sākās ar to, ka es vienmēr esmu bijis tāds ļoti ziņkārīgs, zinātkārs, kaut ko pētīt, meklēt, interesēties, un es nezinu, man kaut kādu pusauģu gados bija kaut kāds tāds arī gājus tādu baigi ezotērisko uz kaut ko tā kā, es nezinu, man pat patika kaut kādas konspirācijas teorijas, un tāds, man liekas, es izdzīvoju, katram varbūt ir jāizdzīvo tāds posms savā dzīvē, tāpat kā, es nezinu, visādas cits sliktie ievedumi, un tu izdzīvo tādu posmu, un tad pēc tam tas bija mans posms, es paņēmu no tā, ko es varēju paņemt. Un, man patika vienkārši daudz lasīt grāmatas, patika būt dabā, un es visu laiku sajūtu kaut kādu tādu, es nezinu, tādu empātiju pret visu pārējo, un sapratu, ka es nevaru dalīt, šis dzīvnieks, šito dzīvnieku es mīlu, šito dzīvnieks nemīlu. Tā. Jā, tas vienkārši, manuprāt, liecina par tādu... Es gribu zināt vairāk, un man nepietiek ar to, ko es jau zinu. Zini, ir tas eksperiments ar slimnīcas uzgaidāmo telpu, kas nočako to, cik ļoti cilvēki nedomā, kāpēc viņi kaut ko dara. Un, es pastāstīšu, es dzirdēju. Viņš ir rīktīgi labs vienkārši. Respektīvi ir slimnīcas uzgaidāmā telpa, un katru reizi, kad ienāk iekšā cilvēks, noskan zvaniņš, un aktieris, kas tur jau sēž, viņš pieceļas un apsēžas, kad noskan tas zvaniņš. Un tad viss pēc tam arī sāk to darīt, kaut gan beigās neviens neuzdod jautājumu. Un tas fenomens bija tajā, ka aktieris sen jau aizgāja, tur nebija neviena cilvēka, tur bija viena meitene, kas gaidīja reāli rindā
strādā pie ārsta, un noskan zvaniņš, viņa pieceļas apsēžas. Un cilvēki tikai pat neuzdod sev jautājumus, kāpēc es tā daru. Priekš kā man to, un man liekas fenomenāli, ka tev bija, nezinu, 17 gadi, un tev tāds... kāpēc ir tā un šajā? Kāpēc ir tā un šajā? Es teiktu, ka 17 gadi man neliekas, ka tas ir tāds baigais agrais vecums, jo tīpaši pie mūsdienās, man liekas, ka jauniešiem ir ļoti viegli par to domāt, bet vienkārši tas, ka kādā es varbūt biju vidē un ka man apkārt nebija vispār tādi cilvēki, man nebija nekas, ne kaut kā informācijas, ne citi piemēri, ne pat kaut kādas tādas domu biedru grupas, tad tas liekas, tas bija tā drosmīgi. Jā, es nerunāju par jauniešiem šobrīd, tā ir pilnīgi cita paudze ar pilnīgi citu pieejamību informācijai, bet toreiz tā nebija. Un tāpēc man tas liekas fascinējoši, un vai tu esi paņēmis to līdzi arī tagad, vai tu redzi, kā tas tev palīdz tādu, elementārā ziņkāra, ka tev nepietiek ar to, ka kāds pasaka, ka ir šitā, jo es dzirdēju, ka tev tas gāja cauri, tad, kad tev atteica tos finansējumus, 2 reizes tu teici. Un tas arī ir spilgts piemērs tam, ka tu vienkārši turpini kultivēt sevī to, bet var citādāk, taču noteikti var. Es pamēģināšu vēl kaut kā, es uzzināšu vēl kaut kā. Nesen atklājās tas, ka man ir UDHS, uzmanības deficīta sindroms. Tas uzreiz viss izskaidro. Tas jo visu laiku jau, bieži man liekas, mūsdienās mēs visi runājam par to, kuram tur ir, kuram tur nav. Un tas arī kaut kā saistās ar to, cik patiesībā es vēl mēģinu īstenībā to savu personības daļu, to zinātkāri, saprast, kādā virzienā, ja es no AVN aizvirzītos prom, varbūt kādā jomā es gribētu strādāt un ko es gribētu darīt, jo es meklēju savu to dzīves, to lielo nolūku, es viņu saucu par nolūku, un tad es domāju, kas tas īsti ir, un es domāju, ka tajā atbildi ir tajā zinātkārē. Jā. Zinātkāra un rakstīšana, man liekas, tās 2 lietas, ko vajag darīt, jā. Jā, tās ir kolosāls lietas, ko darīt. Tu tikko teici, ka tu domā par to, ko vēl tu varētu darīt, ja ne AVN. Tev ir kaut kādas savas vīzijas jau, kurā virzienā tu varētu skatīties? Jo es saprotu, ka īstenībā AVN šobrīd ļoti daudz ir nodeleģēts un tur viss funkcionē. Jā, tāds ikdienas procesos viss funkcionē pats par sevi, bet... Jums ir forša mārketinga meitenes riņu čatoju. Paldies, es nodošu viņai ziņu. Jā, principā, bet tur darbi ir ļoti daudz un tādi, lai kaut ko bīdītu, attīstītu un saku, tas pēdējā laikā kaut kā tā baigi nogājis maliņā un tagad es mēģinu pie tā visu pieķerties un plāns ir tāds, kā sasniegt kaut kādus konkrētus mērķus, ko mēs ar biznesa coachu runājām, tā vairāk fokusēties uz to nākošo gadu, lai tas nākošais gads ir tiešām rīktīgi jaudīgs un tad tajā brīdī, kad sasniegt tos mērķus, tad izlemt nostāties tajā tik līdz tām krustcelēm un tad domāt, ko darīt tālāk, vai turpināt AVN kaut kādā veidā, vai tad skatīties, vai AVN varētu pārdot, vai domāt. Ja? Vienkārši galvenais ir nonākt līdz tādai izvēles iespējai. Ja? Jā, tev nav iekšā tā sajūta, ka tas ir kaut kāds tur bērniņš bezmaz, vai tu viņu atdot kādam? Vai tu jau esi pietiekami nodalījies no tā? Man liekas, ka bišķiņas nodalījies, jo man ir vēl tāds arī izdegšanas visas un tāds, un ka bišķiņ, vajag nedaudz arī pakāpties malā un restartēties. Un bišķiņ jau, protams, ka būtu, ja es iztēlojos, ka man būtu jānoskatās no malas, tad es domāju, ka bišķiņ būtu tāda sāpīta. Varbūt galvenais jau nosacījumi tādi, ka es gribētu, lai turpina vismaz kaut kādas vadlīnijas. Piemēram, es nekad neatdotu uzņēmumu kādam, kas gribētu viņu pārtaisīt par piena saldējumu. Kāds kombināts? Sāka būt pilnīgi citi, likt uz cīsiņiem. Bet tas ir pats svarīgākais. Un tālāk jau, es baigi, man liekas, ka tā nepieķertos kaut kādām lietām. Es nezinu, man vispār dzīvē patīk kaut kā pēc iespējas piedeva mazāk un, baigi nepatīk pieķerties lietām, mantām un tā. Ļoti kruti. Ko tu gribēji, ka tu biji maziņš darīt? Jau kaut kādu to pašu banālo, to prezidents organizēsājs. Kosmonauts arī, kosmonauts. Tas vēl tajos laikos bija kosmonauts vēl.
Nē, nekas tāds baigi nebija. Nekas tāds interesants. Tas tiešām, ko es nosaucu, tas arī bija. Un tu teici, ka tev ir savs biznesa coach. Jūs privāti coachojaties. Viņš tevi coacho kā personību. Un tā ir pirmā reize, kad tu tādu izmanto, vai tā ir normāla praksa? Nē, tā ir pirmā reize. Mums ar viņu ir vairākas tikšanās, un mēs jau finišēsim šito posmu, tad skatīsies, cik vajag viņa palīdzību tālāk. Un, tas baigi palīdzēja man tīpaši tādā ziņā palīdz sakārtot gan tādus mērķus uzstādīt, jo bieži vien man tā problēma bijusi ir, ka tie mērķi man ir kaut kur tā kā vēlēšanās, kaut kur tādi sapņi, kaut kas tur kā, bet nav tāds konkrēts mērķis, konkrēts laiks un tā. Un palīdz mērķus, soļus, kas ir vajadzīgs, kas ko kā, palīdz tā kā, izprocesēt pašam, tā kā neiedot tev kaut kādus, varbūt tas nav tā kā aiziet uzņēmējiem, viņš tev pateiks, viss stāstīs, bet tas ir vairāk ar tādu, gluži kā terapijā, tāda saruna ar sevi bišķiņ tādi. Tas palīdz ļoti sakulicēt visu domas, jā. Tev ir bijis kaut kāds biznesa mentors vai kaut kas, vispār arī šajā Avenas posmā? Man bijuši atsevišķi tikšanās, jā. Mēs pašā sākumā tikāmies ar Valmieru muižas īpašnieku, viņu parunājāmies, tad esmu ticies ar Milzu, tām pārslu īpašnieku. Bet es kaut kāds baigi noslinkojos uz tiem mentoriem, man liekas, es tā kā neizmantoju pilnībā to potenciālu, kas tur varēja būt, jo bija iespējas, bija kaut kādas programmas tur kaut kur aiziet, bet es kaut kā tā. Jo man vienmēr, man laikam, tad bišķi sliktā īpašība tāda, ka es tā kā es visu kaut ko pats pa savam tur tā kā, jo tas izpaužās manā dzīvesveidā. Es pats pa savam kaut ko iešu darīšu. Un bieži vien jau nevajag kautrēties, ko es arī cilvēkiem saku, nevajag kautrēties, vajag iet prasīt cilvēkiem, runāties, meklēt kaut kādus partnerus un nevajag baidīties, ka kāds nozags tavu ideju vai arī, ka tu nevari viņam uzticēt darbu kaut kādu. Jā. Tev pašam patīk, ka tev padomus prasa? Man liekas, ka visiem cilvēkiem patīk, ka viņiem padomus prasa, bet vēl labāka īpašība ir, ka cilvēks tos padomus īsteno un tad atnāk un pasaka, hei, es izdarīju to un to un to, man šitas sanāca, man šitas nesanāca un ko man darīt tālāk. Un praktiski neviens cilvēks tā nedara. Tas būtu jādara, un es pats arī aizdomājos, ka es arī tā nedaru, bet tā ir ļoti laba īpašība, ka tu tiešām atnāc atpakaļ un pasaka, ka es to padomu pamēģināju, izdarīju, un paldies par to, un ko man darīt tālāk. Tas, manuprāt, strādā tad, kad tu samaksā par tādu padomu, ka tas ir vai kaut kāds mentorings vai coaching. Ne tikai. Tur jau tieši ir lielāka motivācija. Tad par naudu, jā, protams, ka ir lielāka motivācija, bet tieši vairāk tas izrāda to raksturu īpašību, ja tu par to nemaksā, un tu tiešām pieeji tik ļoti cītīgi. Jo tas, ko es uzskatu mūsdienās, pārāk daudz troksnis ir. Pārāk daudz saturs un pārāk daudz visa kā un tās iespējas, ko tur skatīties, darīt. Es teiktu, ka cilvēki bieži vien, man arī ir bijuši tādi posmi, kur es uzskatu, ka kaut kāds atrisinājums ir bišķiņ vairāk saturs. Bišķiņ vairāk paskatīšos to, bišķiņ vairāk pamācīšos to, bet patiesībā visa atbilde ir vienkārši darīšanā. Tā kā principā būtu jālieto mazāk saturs. Un es tagad ar to cīnos, ar mazāk sociālos tīklus lietot. Man iet baigi grūti, bet jā, tā kā tā. Mēs ar Dairu izdomājām, ka mēs paņemsim tādu pauzi no rīlu skatīšanās un arī no satura. Un man, piemēram, ir 15 cilvēki, kuriem es sekoju Instagramā un pārsvarā. Tie nav satura veidotāji. 15 cilvēkiem tikai. Jā, un tad, ja man ir kaut kāda konkrēta interese, un es zinu, ka es gribu papētīt, piemēram, es zinu, ka pie manis nāks, ja tur runāties, un vai arī es, toreiz, kad mums bija sadarbība ar Avenai, man sūtīja saldējumus, un es arī gāju skatīties tavu profilu, Avenai profilu, es pētīju, kas tur ir, ko jūs tur darat tagad, kā jums tur iet, un visu kaut ko lasīju, un tagad man ir konkrēta interese, un es eju un izpētu, un tad es eju pie tā cilvēku sociālajiem tīkliem, tas baigi labi strādā. Bet tad, kad tu vienkārši tur ieslīgsti un tāds, šīs labs un reku vēl kaut kas labs, it's crazy, es pilnīgi tev piekrītu. Bet, ja abstrahējamies no kaut kāda mentoringa, coachinga un visa tā, vai ir kaut kādi cilvēki Latvijā, kad uzņēmēji, no kuriem tu vienkārši iedvesmojies, kas tev ir tādi, wow, cool, man ir ko tur pasmelties tīri, vai kaut kādai motivācijai, vai arī idejām, vai vēl kaut kam? Man īstenībā
Daudz tā nav. Es esmu visādas labas intervijas klausījies. Nu, tā kā es nesaku, ir daudz bijušas foršas intervijas, kas man, piemēram, nesen, ko es noklausījos ar Karavēlas īpašnieku, tas, kas tās zivju pārstrāde dara. Un tas bija vienkārši interesanti klausīties, kādā mērogā viņš dara un kā tas viņam arī sākās no pilnīgi tā kā visādas krīzes iespējas un kas un kā un cik. Kāds ir tas lielais mērogs. Un tas ir interesants un vienlaikus arī iedvesmojošs. Un arī liek padomāt no praktiskās puses, ka viņš iedod tādu, tirgus virzās uz to skaidrs. Tad nozīmē, ka mums tas arī kaut kā varētu ietekmēt. Tā kā, tas man nāk prātā tā citādāk. Protams, ka iedvesmo arī visi man pazīstamie draugi, kas ir uzņēmēji. Katrs kaut kādā jomā. Tā kā. Bet tā citādāk es teiktu, ka nē, vairāk nav. Es teiktu, vairāk tie ir tādi pazīstamie, kas dara savu lietu, bet, protams, ka arī dara to labi. Jā, tur ir pie cilvēki, kas vienkārši dara. Tie ir tie, kas iedvesmo. Tev ir kaut kādi podkāsti, grāmatas, kaut kas tev ir tāds, tad šis man rīktīgi daudz dzīvē palīdzējis. Tā, par podkāstiem būtu viegli. Podkāsti man mīļākie ir... My First Million ir tāds, kad divi tādi no tehnoloģiju jomas gan nākuši, bet viņi runā par visādām idejām, tur viņiem ir intervijas un viņi tā kā ļoti, es praktiski visas sērijas esmu noklausījies jau gadu garumā. Tad ir Founders tāds, kur viņš lasa grāmatas un visādas biogrāfijas, gan arī vienkārši grāmatas un atstāsta kopsavilkums par tām grāmatām, stāstus un no turienes var citreiz izvilkt tādus tieši to esenci, ka tu nelasi to grāmatu, vai citreiz tieši otrādi es to noklausos, es gribu izlasīt grāmatu. Līdzīgs ir How to Take Over the World, arī viņš tiešām runā par kaut kādām pagātnes tādām personībām. Tad ir Alex Hormozi, kas pēdējā laikā ir ļoti The Game, tā kā viņš palicis ļoti populārs un viņam ir ļoti labi tādi video. Es teiktu, ka gan pēdējā laikā viņš bišķiņ aizgājis ir tādu, arī, ka viņam saturs ir jāpumpē vienkārši, viņš tā kā, tur var sākties kaut kādas absurdas lietas vai vienkārši kaut kas, tā kā veidošanas pēc, bet pamatā jau tas saturs ir labs. Tas arī ir jāierobežo, tur tas lāsts ir tajā, ka tā kā viņš jālimitē pat izglītojošais, tā kā, ko tu nosaukt saturs. Tad ir viņa sieva arī, Leila Hormozi, viņai bija, neatceros, kā viņas podkāsts saucās, bet viņai bija labs tieši no uzņēmuma vadīšanas, no menedžēšanas puses. Ļoti, viņai, es teiktu, vairāk praktiskie, ja Alex Hormozi ir tāds, tur plašā, tur ideja, kaut kā doma, tur īpašība, tavējā un kas, tad Leilai ir tāds, kur pasaki tā, kā deleģēt to un kā darīt to. Es varētu turpināt visus tos podkāstus, bet tā, tie man tādi mīļākie. Par grāmatām, tas ir tik grūti pateikt, jo es teiktu, ka grāmatas varbūt arī nelasu tik daudz, cik vajadzētu lasīt. Nav tāda vajadzētu. Ir vajadzētu. Es zinu, ka tā kā patīk vajag, bet viņš pamaz ir. Grāmatas arī man ir milzīgs saraksts, kas vēl jāizlasa, un arī viņas varijē no visu kaut kā. Un es teiktu, pēdējā laikā kādā tēmā es varu ieteikt. Kas tev pirmais vienkārši nāk prātā? Nāk, protams, tādas pēdējās grāmatas, jo man atmiņa tā strādā, paņemam kaut ko pēdējo. Es lasīju Love Life tāds no Matthew, aizmirsu viņu uzvārdu, viņš Instagramā arī daudz liek visādus video. Tas bija par attiecībām, un tā grāmata bija ļoti tāda arī labi, jo es attiecību grāmatas nekad nebiju lasījis, un man bija tāds, wow, šis man bija tieši laikā, tādi padomi, un tas bija ļoti labi. Tad es teiktu, arī līdzīgi bija The Hard Thing About Hard Things, arī tehnoloģija uzņēmuma viens īpašnieks, kas runā par to, kā bija vadīt uzņēmumu un visiem tiem riskiem, mainīgumu un visu to, un tas man iedeva to sajūtu, ka es kaut ko tomēr māku, jo citreiz, man liekas, arī ne man vienam uzņēmējam, kas varbūt nespecializējās kaut kādā jomā baigi, citreiz ir radās tāds, ko tad es īsti māku, jo tā kā tev apkārt ir visādi speciālisti un viss kaut kas, un tu domā, es tad vienkārši, mans uzdevums, ko te kaut ko salikt kopā. Un tā grāmata man īstenībā ļoti palīdzēja novērtēt bišķi sevi, saprast to, kā viņš stāsta un
cik patiesībā tu spēj saistīties ar visu to, kā viņam tur ir traki gājis un arī novērtēt sevi, ka tas, ko es esmu darījis gadu laikā, tas arī ir jāmāk, ir jāsaliek kopā, kādam tas ir jādara. Ko es vēl par grāmatām? Vēl ir How to Win Friends and Influence People. Tā es vienmēr gadu laikā, es vienmēr teicu, tā ir klasika tāda, kas never split the difference, par to kaulēšanos, par runāšanu, kaut kā pārliecināšanu. Es varētu saukt, bet man liekas, tas jau... Kartotēka mums te nosāks stūļi bibliotēka būs. Tagad darīsim tā. Mums būs tādi īsie jautājumi, bet tu vari atbildēt tieši tik, cik tu uzskati par vajadzīgu. Jā. Vienkārši jautājumi būs īsi. Pirmā lieta, es atceros, tev Instagramā bija ļoti, ļoti forši ieraksti par uzņēmējdarbību, par ieteikumiem uzņēmējdarbībai. Un es līdz viņu atvēršu, jo... Es tagad domāju, kas tas bija. Šies te. Ok, jā, šis bija labs. Jā, šis bija riktīgi labs, un tas, ko tu rakstīji, ka viens no taviem ieteikumiem ir sekot savai intuīcijai, kas ir banāli, bet strādā. Ko tu saki pats par savu intuīciju? Kā vispār tu definē intuīciju? Ko nozīmē sekot savai intuīcijai? Pēc pajautāju. Man tieši tāpatās kā ar Avinē ideja, ka vienkārši tādu sajūtu, ka tas ir jādara un ka tu ļoti tici tai. Ne tik daudz, cik varbūt tā sajūta te ir tavā smadzeņu priekšpusē, loģiskajā pusē, bet tieši iekšā. Un citreiz ir tā sajūta, kurai nevajag attaisnojumus varbūt. Tā kā, ka tev loģiskajiem tev būs tāds pamatojums, vai arī, piemēram, ja tev uznāk slinkums, tev tur nāk veidot kaut kādu attaisnojumu, bet ja tev uznāk tāda intuīcijas, tāda sajūta, ka this feels right, tā kā šis jādara, tad, tai sajūtai bieži vien nevajag nekāds baigos paskaidrojums, tas tā varētu izdalīt. Bet, zin kā, tajā visā troksnī un kaut kādās tajās sajūtās, emocijās, to jau viegli ir palaist garām tādas sajūtas, tādas mājienus vai kaut kādas zīmes. Tev ir kaut kādas metodas, kā tu atgriezies atpakaļ pie sevis, lai sevi labāk sadzirdētu tieši? Centru staigāšana vai... Pēdējā laikā, liekas tik smieklīgi tas, kad es sāku pastaigāties, un es draugiem saku, pamēģiniet pastaigāties. Jo, visi gaida kaut kādu maģisko, ir kaut kādas, nezinu, tur uzturbagātinātāji, varbūt kaut kas jādara, vai ir kaut kāds īpašais noslēpums, tur pastaigas reāli. Jo, ko es labi dzirdēju no viena psihologa par to, kāpēc mums arī ir baigais stress un grūtības aizmigt, kad, cilvēkiem viņi ieguļās gultā un pēkšņi tik daudz miljonus domas, un tu nevari aizmigt streso. Ir tas, ka mēs vienkārši arī visu laiku dzīvojam troksnī, izklaidē, un ka mums pietrūkst bišķiņ pagarlaikoties, pietrūkst tas klusums, tukšums. Ir daudz cilvēku man pazīstamie, kas to piekopj super maleči. Es laikam to vairāk tagad izjūtu tajā brīdī, kad tu saproti, man vajag klusumu, laiku, kaut vai arī monotonu darbu, kas tev ļauj vienkārši apstrādāt ne tikai domas, bet arī emocijas. Un, jo citādi, kamēr mēs nodarbinām tās smadzenes, mums tur fonā nekas labs nenotiek. Man šķiet, ka staigāšana un arī tas, ko tu teici, ka vienkārši nodarbināt sevi, bet kas ir tāds monotons darbs, ir labākais meditācijas veids cilvēkiem ar ADHD. Tas riktīgi labi strādā. Man pašai arī, es tieši pirms... pāris nedēļām pabeidzu savu 21 dienas izaicinājumu. Es gāju 12 kilometrus dienā, un tagad tam ir noteikti. Tā ir vesela garīga praksa. Es tev pēc tam izstāstīšu, kas tas ir. 12 kilometri. Man līdz tam vēl jāsaņemās, jo es izēju kaut kādu pusstundiņu. Es sev mēģinu iestāstīt, ka man vajag pusdienas laikā arī iet staigāties, jo tas tā kā arī palīdzētu bišķiņ safokusēties, jo... Sakoncentrēt domas. Man aiziet kaut kur galīgi garām. Jā. Vēl tas, ko tu rakstīji, viens no tavām atziņām ir neklausīties heiterus, jeb kritiku. Es to saucu par heits, manuprāt, ir neveselīga kritika, jo ir forša kritika, un to vienmēr var just, kad tev kāds tiešām grib palīdzēt, tev nav tāds, tā kā pretīga sajūta, iekšā tu jūti, ka tev grib palīdzēt, bet tad ir kaut kāda huņa pilnīgi. Tā ir. Kā tu ar to dīlo, kā tu vispār uz to skaties, kā tu reaģē uz šādām lietām un kā tu savu fokusu novirzi prom no tā? Es teiktu, pirmkārt, varbūt man
man nav bijusi tāda saskarsme ar tādu milzīgo heitu. Nu, tā kā, bet, kad ir kaut kādās situācijās, ka bijis, pirmkārt, es to neuztveru personīgi. Es saprotu, ka tas ir katram cilvēkam savs viedoklis, kas man varbūt nepatīk, ka tas heits varbūt pat nav, es nezinu, ka viņš vienkārši nav pat oriģināls vai kaut kāds tāds, nu, piemēram, labi izdomāts. Es novērtēšu, jā, tādu rīktīgi, tādu aizskarošu, bet labi izdomātu heitu. Tā kā man būs tāds, šis bija diezgan labi. Bet jā, kaut kāda vienkārši apsaukāšanos, tas, man liekas, tas nav, nu, tad labāk to dzēst ārā un vispār nerunāt ar to. Bet tā citādāk, jā, man baigi īstenībā, jo ilgāk mēs dzīvojam, manuprāt, tas mums visiem ir ilgāk mēs dzīvojam, jo mazāk mēs uztraucamies, ko citi cilvēki padomās. Man liekas, es jau sen tā kā arvien vairāk baigi neuztraucos par to. Un tādā ziņā, ja tu balsties uz savām lietām, uz savu to iekšējo sajūtu par sevi, un tad cits lietas vienkārši neskar, un tu saproti, ka, nu, ir lietas, ko tu nevari mainīt, un vienkārši pieņem arī kaut vai par to pašu vegānismu, par kaut kādām diskusijām vai ko, un tu saproti, ka visu, ko tu vari darīt, vienkārši pateikt, kā ir, kas ko kā, saprast cilvēku, jo citreiz man, piemēram, vislabākā sajūta ir, ka cilvēki tu tā kā strīdēs ar kādu internetā, un viņš atzīst un izdzēš savus komentārus, un man ir tāda ekstāze, vienkārši tā kā, saku, viena no manām mīļākajām sajūtām pasaulē, vienkārši, kad cilvēks tā kā izdzēš savu komentāru, tev tāds, jā, es vinnēju internetā. Kaut kā tā. Tu vēl tu rakstīji, ka kļūdas būs, to būs daudz. Un es ticu, ka tu arī esi saskāries ar nevienu kļūdu savā uzņēmējdarbībā un dzīvē un vēl visu kaut kur, jo mēs visi esam cilvēki. Kā tu uztver kļūdas? Nu, pirmkārt, viņas varētu būt ļoti daudz un dažādas. Un, es teiktu, viens man ir bišķiņ veselīgi, neveselīgi vienaldzība par lietām. Tā kā, varbūt tāpēc man arī ļoti viegli kaut ko tā atlikt. Un, zin kā, tagad vairāk iedziļinoties tieši psiholoģijā un izzinot sevi, tad tu saproti, kādi mehānismi tur strādā, kas ir, kā tu ar tām kļūdām tā kā tiec galā. Es teiktu, jā, tā vienaldzība palīdz tas, ka, nu, rītdien būs jauna diena, darīs, un man ļoti palīdz arī tā pati ziņkārība un zinātkāri, jo man ir bijuši tādi brīži, kad kāds atnāk ar kaut kādām sliktām ziņām, un es sasitu plaukstas, un tāds, nu, kas pa sūdiem ir, nu parādi, kas tur ir salūzis, vai kas tur ir noticis, vai tā kā, un kad tu tā kā, tu vienā brīdī tā ļoti laba attieksme, ja tu spēj to sākumā mākslīgi veidot sevi, un pēc tam tas aiziet dabiski, un man vienā brīdī, es tā kā automātiski sāku smaidīt uz tādiem momentiem, ka ir kaut kas grūti, un tas pašam liekas tā kā, ok, šis ir dīvaini, bet man patīk. Izstrādāt to tādu sajūsmu par to, ka tā kā, tā kā, tādi sūdi notika, tā kā, un var arī būt tā kā, un tā kā uztver to, ka, hei, kur tas tā kā pārsteigums, tu atvērsi to kasti, un varbūt tu, nezinu, nekas tāds nebūs jēdzīgs iekšā, no? Jā, tas ir reāli tad uztveres lieta, jo ar mums visiem notiek visādas lietas, laikapstākļi, visiem ārā ir vieni, un kādam būs tāds, vienkārši lietusargs jāpaņem, un kādam būs tāds, ka Dievs sūdīgākā diena pasaulē. Nākamais jautājums ir, kāda ir tava lēmuma pieņemšanas stratēģija? Ātri, lēni, kas tevi ietekmē? Man nav tāda lēmuma pieņemšanas stratēģija. Vajadzētu būt, jo es arī visu kaut ko esmu klausies par to, un es arī visādas kļūdas, ko esmu pieļāvis, viņas arī ir bijis pateicoties tam, ka esmu izdarījis kaut kāds slikts lēmums. Es teiktu, bija ļoti labi no Jeff Bezos, no Amazonas, viņam bija labs tāda vadlīnijas. Viņš saka, ir divi veidi, ir atgriezeniskie lēmumi un neatgriezeniskie lēmumi. Tad atgriezeniskie, mēs varam salabot to, ko mēs izlēmām un sačakarējām, ka tiem nevajag tērēt daudz laika, un tos tu vari arī iedot citiem cilvēkiem izlemt. Un tad ir tādi neatgriezeniskie, kurus tad vajag piesaist un piedomāt. Un, manuprāt, ar atgriezeniskiem man nav problēma, tos ātri risina, bet man liekas problēma bijuši, ka es kaut kādus neatgriezeniskos esmu pārāk tā kā vieglprātīgi kaut ko pieņēmis. Nosacīt neatgriezeniski. Protams, ka kaut ko atgriezt, vai tas vienkārši prasīs ļoti daudz laika, vai kaut kas ir tā kā atmests atpakaļ. Tā kā tā, bet principā tas ir viens. Un otrs ir, manuprāt, palīdz arī tas, kad iesaistīt arī citus cilvēkus, jo
Jo baigi ir arī jārunā, jāprasa kaut kāda padoma. Protams, ka nevajag pieņemt citu cilvēku lēmumus. To es esmu arī atklājis par to pašu intuīciju, kur tajā ierakstā bija, ka nedrīkst tā arī... Vai pieņemt citu cilvēku lēmumus, tā kā klausīt viņus, ir īpaši, ja viņi labāk zina tajā jomā, un tad tu saki, jā, kā tu teiksi, tā būs. Bet, ja tas iet kaut kā konfliktā, tad tu nedrīkst ļaut, lai citu tādu viedokļu ietekmē to tavu, jo beigās jau tev jau jāpieņem tas lēmums. Ja. Jā. Kas tev ir bagātība? Bagātība, man liekas, tas ir tāds visu vērtību kopums. Ir pirmais jau, protams, kas nāk prātā tāda turība un visu mantu esamība vai vispārējais, bet es teiktu, ka bagātība noteikti tā ir veselība. Tas ir viss sociālais, kas mums apkārt notiek, tie ir draugi, tā ir ģimene, tas ir attiecības. Un bagātība ir kaut kādā ziņā tā kā iekšējā ar to, ko tu spēj un ko tu dod un ar to tavu mērķi sajūtu un arī to nolūku. Kas tev ir garīgums? Garīgums. Es teiktu, ka garīgums ir kaut kas tāds, kur varbūt nevienmēr zinātne pieskarās un kaut kādas tās lietas, kā mēs skaidrojam pasauli, lai savilktu kopā tādas nevienmēr izskaidrojams lietas vai kaut kādas tādas savas pieredzes, sajūtas. Jā, man liekas, spēt pieņemt to brīdi, spēt apzināties un būt vienkārši, būt tev pašam, jā. Kas tavuprāt ir atslēga uz savas realitātes veidošanu? Respektīvi, noteikti esi dzirdējis, tu tagad populāri tur savas dzīves autors un viss šitais. Jā. Kas tavuprāt ir tas the key, ka tu saproti, ka tu esi tas, kurš nolēma, kāda būs tava dzīve? Es teiktu, viss sākās ar tādu apzinātību, jo kas man ļoti palīdzēja arī, kad man man ir ļoti aktīvs iekšējais kritiķis, ka es rītīgi sev kritizēju. Un manuprāt, daudziem cilvēkiem tā ir, bet man ir tā ļoti aktīvs tāds. Un es ar viņu tā kā cīnos. Un kas man ļoti palīdzēja tāds uzdevums tā apzināties vienkārši katru reizi, kad tu sev nokritizē, pierakstīt, ko tu esi sev pateicis, kādā situācijā, kā tu jūties un tā. Un tas man vispār lika tā kā, tu ikdienā tā kā vispār piefiksē, ko tu dari, kāpēc tu sev tā saki un kāpēc tā ir. Jo tas kritiķis, protams, ka viņš uz kaut ko norāda. Nav jau tā, ka varbūt viņš ir pilnībā slikts, viņš norāda uz kaut kādām tavām vajadzībām, kas tev. Bet tā ir ļoti liela daļa. Pirmkārt, apzināties, jo es esmu izgājis arī cauri visādām tā kā tumšiem periodiem, un es sapratu to, ka apzinātība ir tā pirmā lieta, lai tu vispār saprastu, ka viss būs kārtībā, arī brīžos, ka tev liekas, ka nebūs kārtībā. Un, jā, tā ir galvenā lieta. Pēc tam jau aiziet detaļās, bet apzinātība numur 1. Jā, es pilnīgi pievienojos. Kāda ir tava ikdienas rutīna un vai vispār tavā skatījumā kaut kāda veida lietu rutinizēšana, ka tu padari sev kaut ko tā, šito es daru tad un tad, vai arī es to daru katru dienu, vai tavuprāt tas atslogo mentālo daļu, lai pēc tam varētu pievērst savu uzmanību kādām nopietnākām, lielākām lietām? Es teiktu, ka jā, es tagad šobrīd, varbūt dotajā brīdī neesmu labākais piemērs, jo es visu laiku atkārtoju visiem, mans vežīns ir pilnīgi sabojājies pēdējo mēnešu laikā, un es gribu atgriezties tajā režīmā, bet tas nenotiek tik viegli. Es teiktu, ka jā, jo kādreiz bija tā, ka gan jau zinu to stāstu par Steve Jobsu, ka viņam vienmēr ir vieni džinsi un vienmēr viena Beatlēna, un man kādreiz likās tā, kas tas par stulbumu, tā kā viņš velk to pašu tikai tāpēc, lai viņš tā kā nedomātu par apģērbu. Cik tu pavadi laiku domājot par apģērbu, bet tad kaut kā ikdienā, man patīk īstenībā vilkt vienas tās pašas tēbas. Es arī negribu, ka man nedodies, man būtu tā kā ļoti daudz ko kā izvēlēties. Un, tas tāpat kā vegāniski ēdieni. Tu atnāc, kas ir kartupeļi un es ņemšu to, jā. Tev pat nav baigi jādomā. Un tad es saprotu, jā, es vienā brīdī piefiksēju, it kā nebūtiska lieta, bet tiešām viņi atbrīvo to tādu domāšanas. Es nesaku, es tagad ar to ietaupīto laiku vai smadzeņu kapacitāti, nezinu, ko tu iegūvu 5% savā dzīvē. Nē, tā nav. Bet tīpaši ar to uzmanības deficīta sindromu ir tāda sajūta, jā, ka tā kā tu vajag likt lietas vienā vietā,
darīt noteiktā laikā, noteiktā secībā, jo tajā brīdī, kad mēs darām visu, ieradums nepatērē mūsu to, kā teikt, spēku, to vispār to enerģiju darīt kaut kādas lietas. Jo, ja tas ir ieradums, tas ir diezgan automātiski, un viņš nepatērē to gribas spēku aktīvo, kas mums ir jālieto, nezinu, darbā darot kaut kādas jaunas lietas, izkāpjot no komforta zonas. Tāpēc ir ļoti labi ikdienišķajās lietās mēģināt pēc iespējas mazāk patērēt to gribas spēku un kad meklēt kaut ko un tā. Jā. Kā tu reaģē uz neizdošanos? Atkarībā kādā mērā, kādā mērogā, bet maziņas neizdošanās, tas ir sīkums, tas tā baigi nē. Vienīgi varbūt neizdošanās ir sāpīgi tad, kad tu pats nojauti, ka tas, ko tu tagad dari, ir stulbi, un tad tev neizdodas, kaut ko, salauzi vai kaut ko izdari, un tad tu esi rītīgi dusmīgs, jo tev ir tāds, es teicu, ka tā nevajag darīt. Tad ir baigā. Jo es teicu, ka man neviens nevar sāpināt, izņemot mani pašu, un es pēc tā principu esmu tiešām tā arī dzīvojis. Tajā brīdī, kad esmu aizmirsis to, neteikt, ka aizmirsis, ļāvis sev pārāk daudz sevi nokritizēt vai kaut kā sāpināt vai ko, tad tas, par to vajag vienmēr aizdomāties. Tādā lielas tādas neizdošanās, tas jau ir pilnīgi atsevišķs temats, tur citas runas. Cita podkāsts, nezinu, kaut kāds tāds, citā noskaņojumā. Not today. Un mans beidzamais jautājums tev ir, kas tev ir signāls, ka viss, ka tas, ko tu dari, ir pareizi, un respektīvi, ka tu esi uz pareizā ceļa? Viens signāls, kas man īstenībā pēdējā laikā bija ļoti pietrūcis, ir tādas mazās uzvaras, ka tev kaut kas tā kā norāda, ka hei, šis ir pareizi. Šis ir tā kā, jo kas arī baigi izsmēlt pēdējā laikā ir tas, ka kaut kā pazuda tās mazās uzvaras, tādas garšas, un tad tu domā, ko tad mēs darām, kur tad ir tas progress, ko gan it kā viss notiek, bet tev ir tāds, tāpēc tas ir svarīgi. Un otrs ir, pirmās zīmes. Es teiktu, man ir paveicies, ka manā uzņēmumā saldējums ir ļoti tāda lieta, kur ir daudz atgriezeniskās saites. Ir kvantitāte, ir atsauksmes, ir tā, un citreiz tādas ļoti mīļas, foršas atsauksmes. Ir tas, ko es padalos ar pārējiem, saku, mēs darām kaut ko pareizi, jo cilvēks saka, un ir vienmēr tā atgriezeniskā saite ir ļoti forša. Jā, cool. Kas būtu tā viena lieta, ko tu novēlētu cilvēkam vai ieteiktu drīzāk, kurš šaubās par saviem lēmumiem, kuram ir bail vispār kaut ko sākt, mainīt savā dzīvē, un respektīvi viņam šķiet, ka visa pasaule tur nostāsies pret viņu, ka viņam nekas neizdosies, bet kaut kāda vēlme kaut ko mainīt, varbūt sākt kaut ko savu, vai arī vienkārši darīt kaut ko, uzdrošināties kaut kam viņam ir. Ko tu ieteiktu? Tieši nesen arī viens no psihologiem par to teica par depresijām, un ka tu esi tādā situācijā, ka tev nekas nesagādā prieku, un ka tu arī neredz kaut kādu jēgu darīt kaut ko, kas tev arī sagādā kaut kādas grūtības vai kaut ko. Un viņš vienkārši labi pateica, ja tu esi tādā stāvoklī, ka tev tāpatās ir slikti un tā, viņš to ļoti labi salīdzināja ar veselīgas pārtikas ēšanu, ka viņš teica, ka viņš bija dabūjis Covidu, viņam nebija garšas. Un viņš ēda pārtiku, un viņam likās, tā pārtika ir tik pretīga, jo tu nejūti garšu, tā konsistence, viss tāds, tā kā tu ēst kaut kādu kartonu vai ko. Un tad viņš teica, viņš saprata, vienu dienu viņš centās taisīt kaut kādus super interesantos ēdienus un tā, bet viņš saprata, ka nekas nepalīdz. Un tad viņš saprata, man vienkārši jāizmanto šis laiks, lai jāstu super veselīgi, un es ēdīšu brokoļus un darīšu to, un tad vienkārši vismaz ieguldīšu to darbu darīt. Jo viņš teica, ja es tāpatās jūtos sūdīgi vai tās šaubas un bailes, viņas jau nekur nepaliks, vai tu to laiku patērēji vai nepatērēji, tu tāpatās atlapsies pēc gada, tu būsi tai pašā vietā un būsi nelaimīgs. Tāpēc es teiktu, dažreiz jāuzņemās tas risks arī par spīti bailēm, jo es vienmēr arī daudz kā tāpatās baidījies, bet
vienkārši ņēmis un darījis, jā. Darīt baidoties, tā teikt. Tieši tā. Perfekti. Un tas, ar ko es gribētu noslēgt, ir ņemot vērā, ka tu arī daudz minēji par savu interesi pret psiholoģiju un vispār savu personības izzināšanu. Un es domāju, ka tu kaut kur esi pa acu galam redzējis, ko es daru. Un man gribās tev iedot tādu vēl papildus instrumentu, kas nebūs kārtējais fona troksnis, jo tas ir konkrēti personīgi tikai un vienīgi par tevi. Un te iekšā ir tādas 2 grāmatiņas, kas ir paredzētas tieši tev un par tevi. Tu vari droši vērt vaļā visu. Es varu vērt vaļā tagad? Jā. Tagad manas reakcijas tagad tā. Cik skaisti vēl iepakoja. Par šo bandīti mēs varam teikt paldies Laurai, jo viņa prot siet. Paldies, Laura. Es neprotu. Es arī neprotu siet bandītis. Tā kā ļoti skaisti. Varbūt, kā Ziemassvētku tuvojās, ir jāsāk mācīties siet. Es nemāku dāvanas arī iepakot, tas ir arī mans sliktā īpašība. Tā. Jāmeklē kādu, kas man tur vēl otrā pusē jātriksē vaļā. Te ir zīmoks pat. Ui. Nu labi. Viss kārtībā. Tā. Wow. Tātad, es izstāstīšu tev 5 vārdos, kas tas tāds ir. Šis ir šī otrā lieta, bet šis, tas ir ceļvedis pie sevis, viņš tā saucas, un principā viņš to arī nozīmē. Un viss, ko tu tur atradīsi, būs paredzēts konkrēti tev, un tad, kad tu atver to pirmo lapu, šeit ir audio faili, šo QR kodu noskinējot, tu dabūsi vispārīgos failus, tas būs tāds kopīgs, kas izskaidro vienkārši, kas tas ir un kā to visu lietot, un šeit būs jau konkrēti tev paredzēti faili, kas izpako to, kas te ir rakstīts, un paskaidro to, kas tur ir iekšā rakstīts. Nopietni, tas tiešām, tas tev nav, ka tev atnāk e-pastā kaut kāds PDFs, un tas ir pilnīgi, kas ir ieraudzīgi, tas uzrakstīs. Saule, jā, tas ir par mani. Tas ir par mani. Par tevi, jā. Un šis ir otrs, un ja šis vairāk ir par tavu personību un par to, kas tevi ieslēdz dzīvei, tad šīs ir tādas atslēgas tavai finansiālajai dzīves pusē un tādam labuma gūšanai no tā, ko tu dari un kā tu dari. Un tu arī te redzēsi tieši tas pats princips. Var vaļā skenē QR kodu, klausies, kā to visu lietot. Un droši lietot, to var mierīgi apsēsties, izpētīt, jo šie abi divi ir paredzēti visai dzīvei. Viņi nekad nemainīsies, tas vienmēr būs tavas personības kodols. Un vienmēr palīdzēs atgriezties pie sevis tajos brīžos, kad tev ir sajūta, ka kaut kāda huiņa notiek. Paldies tev, liels paldies, šis izskatās riktīgi labi. Un es pēdējā laikā riktīgi, mans smadzenes ir super izsalkušas uz visu psiholoģijas informāciju, katru nedēļu iet pie terapeitas, runāties, un man tā kā patīk tas, kad ir ieslēdzies tāds, man vajag sakārtot savas domas, to tā, un tad es varu ķerties klāt pie praktiskā visa. Un, jā, paldies tev liels. Šis riktīgi palīdzēs. Paldies tev milzīgs par to, ka tu atnāci, par to, ka tu izbrīvēji savu laiku kārtējo reizi. Manā gadījumā. Protams, mierīgi. Jā, paldies arī visiem, kas klausījās. Ar to mēs arī noslēdzam šīs dienas sarunu un tiekamies jau citās. Ar tā.